Re! Viss ēters ir te! Ukrainas aizstāvjiem cīņā par uzvaru ir neskaitāmas militārās vajadzības. Un daudzas no Ukrainas aizstāvjiem vajadzīgajām ierīcēm tiek ražotas Latvijā. Īpašā ziedojuma vākšanas kampaņā iedzīvotājs aicina ziedot vietējā ražojuma militārās rūpniecības iekārtām. Plašāk ziņas stāstīt Zanda Ozola Balode. Šodien Rīgā pretī Krievijas vēstniecībai, kurās guns un iedzīvotāji varēja apskatīt Latvijā ražotas preces militārām vajadzībām. Ukraiņi jau iepriekš norādījuši, kaujās par Ukrainas neatkarību nodara nevien slavenu zīmolu kaujas droni, bet arī izlūkdroni, kas ražota Latvijā. Piemēram, šis izstrādāts un ražots Latvijā sadarbojoties ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Arī 90% no tā komponentēm ražotas tepat uz vietas. Mūsu dronu galvenā funkcija ir izsekot un novērot ienaidnieku pozīcijas. Tas ir iespējams darīt bez apstājas vairāk kā 20 stundas, vairāku kilometru augstumā, un mērķis var būt pat 15-20 km attālumā. Latvijā ražo arī savas zemes bezpilota sistēmas. Piemēram, šī platforma paredzēta gan ekipējuma pārvadāšanai, gan apgādes vajadzībām, gan vēl citiem mērķiem. Pašā brīdī viņš arī transportēt ievainoto no kara lauka, kā arī palīdzēt izlūkiem, teiksim, novērot kaut kādas atsevišķas teritorijas, neejot viņā iekšā. Viņam ir liela jauda, viņš mierīgi var pārvietoties pa brikšņiem un pārvadāt 200 kg, šodās ļoti komfortabli šādu svaru. Starp Latvijā ražotajiem militārās rūpniecības ražojumiem atrodam arī attālināti vadājuma ieroču stacija, vestes, skūteri, sausā pārtika, kā arī vēl daudz ražojumu, kas tieši pašlaik īpaši vajadzīgi kaujas laukā. Ziedot LV sadarbībā ar aizsardzības ministriju un Ukrainas vēstniecību aicina ziedot šādu preču iegādei. Ražotājiem mums nāk pretī ar izmaksām, lai tās būtu draudzīgākas, un tad mēs iegādāsimies un drošā veidā nogādāsim uz Ukrainu. Un tas ir gan bezceļu auto, gan bezpilota lidaparāti, gan platformas, gan dīzeļa ģeneratori, un viss tas, kas ir vajadzīgs kaujas laukā, lai aizsargātu savu zemi. Mums, acīm redzot, jāiemācās arī novērtēt pašu radītos produktus, un tādā veidā mēs spēsim arī attīstīt savu industriju kopumā, savu valsti. Tā kā militārām vajadzībām ražotās preces nav pieejamas ikvienam, tās tiks iegādātas sadarbībā ar aizsardzības ministriju. Ministrija norāda, ka Ukraiņu vajadzības ir zināmas, un tās tiek saskaņotas gan ar Ukrainas aizsardzības ministriju, gan ar Ukrainas vēstniecību Latvijā. Un vēstnieks jo īpaši katru reizi atgādina, ka Latvijas palīdzība Ukrainai tiek ļoti novērtēta. Jūs varat aplūkot militāras produkcijas paraugus, kas ir ļoti nepieciešami Ukrainas armijai tieši tagad, sākot no militāriem skūteriem, beidzot ar citu militāro produkciju. Un mēs ļoti lūdzam Latvijas sabiedrību atbalstīt Ukrainu ar saviem ziedojumiem. Piebildīšu, ka ziedot šo preču iegādēju var portālā Ziedot LV. Šī akcija turpināsies līdz pat Ukrainas uzvarai. Zanda Ozola Balode, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.